Man diezgan sen jau radās ideja, ka vajadzētu uztaisīt džez programmu, koncertu programmu, jo draugi vienmēr prasa, kāpēc es nekoncertēju pēdējā laikā. Un radās tāda sagadīšanās, kad Ines Galanta uzaicināja mani pavadīt Summertime festivālā Placido Domingo junior koncertā. Un tur es satikos ar jaunajiem muziķiem Kasparu Kurdēko un Reinu Ozoliņu, jo mums vajadzēja nospēlēt arī dažus solo numurus. Un publika bija ļoti atsaucīga, ļoti labi uzņēmus, un šis varbūt bija tāds kā stimuls, tāds kā grūdienas tam, lai tiešām pieķertos šeit džēdz programmai. Bet bija vajadzīgs kaut kas vēl klāt, jo ar trio nospēlēt vairāk kā stundu, 30 programmu, tas varbūt nebūtu tik interesanti, un gribējās pieaicināt kādu solistu. Un es gribēju tieši kādu jaunu solistu, nevis jau zināmos muziķus, un tāda laimīga sagadīšanās bija, ka nejauši internetā es dzirdēju, ka dzied ļoti interesanta balss, man likās ļoti talantīga un arī muzikāla, un tad es pēc tam jau atradu šo te meiteni, Aminatu Savadogo. Man šis projekts ir ļoti interesants eksperiments un tāds aizraujošs piedzīvojums, jo man ļoti patīk džezs. Un man beidzot ir iespēja viņu dziedāt, un pie tam vēl ar tādiem meistariem kā Harijs Bašs un Kaspars Kurdēko un Reinis Ozoliņš. Tā kā es esmu ļoti laimīga. Tā kā es domāju, ka būs ļoti interesanti un aizraujoši, un es ceru, ka skatītājiem patiks un ka viņi mūs novērtēs. Mēs esam sagatavojuši jaunu koncertu programmu, un tā būs džez programma ar jauniem talantīgiem muziķiem. Piedalīsies bundznieks Kaspars Kurdēko, kontrabasists Reinis Ozoliņš, kurš tikko pabeidzis, ir muzikas akadēmijas kontrabas džez klase. Un, protams, mūsu jaunā, talantīgā, ļoti muzikālā dziedātāja Aminata Savadogo. Programmu mēs gribam parādīt Latvijas pilsētās, jo es domāju, ka pilsētās pēdējā laikā nemaz nav bijuši tik daudz džeza muzikas koncerti. Jo ir, protams, daudz popmuzikas dziedātāji un dažādi pasākumu un koncerti, bet tieši tādā kamera formātā. Es domāju, ka šis būs viens no tādiem retajiem koncertiem, kā pēdējā laikā ir bijuši. Aicinām jūs apmeklēt koncertus mūsu Latvijas koncertu tūrē.